Latvijas Mākslas akadēmija ir ievērojamākā mākslas un dizaina augstskola Latvijā jau 103 gadus. Pirmās talantu meses mērķis – savest kopā studentus, absolventus un potenciālos darba devējus. Nereti darba devēji nesatiekas tieši radošā sektora pārstāvjiem, un mēs vēlamies akadēmijā arvien vairāk iedzīvināt šo apziņu, ka students, izvēloties kādu specializāciju, neiet tikai vienā šajā izvēles ceļā, bet norādīt uz to, ka akadēmija piedāvā izglītību tādu, lai viņam būtu vismaz 5, ja ne vairāk, darba iespējas radošajās industrijās un ne tikai. Pēdējo 5 gadu laikā Latvijas Mākslas akadēmija absolvējuši vairāk nekā 1200 profesionāļu, un šobrīd 928 studenti apgūst iemaņas bakalaura, maģistra un doktora līmeņa studiju programmās 21 specialitātē. Karjeras dienu iniciatīva nāk no pašiem studentiem. Galvenais ir vispār informēt arī sabiedrību par to, ka māksla ir tāda nozara, kur pirmkārt pastāv visaugstākā līmeņa pētniecības studijas, un tā ir arī nopietna karjera. Tas nav tikai sēdēt ar terpentīnu blakus un ar rotām, bet Mākslas akadēmija ir arī ne tikai māksla, bet arī dizaina augstskola. Mums ir patiesībā ļoti plašs kompetenču loks. Šāda veida pasākums arī būs tas, kas manā studiju procesā nav tik ļoti bijis, un jā, es to ļoti saskatu kā foršu pagriezienu, kurš parāda, kāds ir tas iespējamais tā saucamais darba tirgus māksliniekiem. Visas dienas garumā bija iespēja iepazīt 15 radošo institūciju darbību un iztaujāt uzņēmumu pārstāvis. Viens no tiem – Latvijas dizaina centrs, kas regulāri piesaista studentus. Tā ir ļoti, ļoti forša iniciatīva. Tas, ka studenti saprot, ka viņiem ir jau studiju laikā jāveido tas ceļš, jāatvinās industrijai. Un viņiem tas palīdz saprast arī to virzienu. Un vienlaicīgi es domāju, ka arī motivācija kaut ko darīt. Jo viņi redz uzņēmumus, viņi redz aģentūras, grafikas aģentūras, cerams arī produktu un pakalpojumu aģentūras, kas vairāk fokusējas tāda veida dizaina darbiem. Un tas viņam gan dod iedrošinājumu, gan iespējas papraktizēties, gan arī tā redzamāk jau saprast, kas ir tas gala rezultāts. Latvijas Mākslas akadēmijas karjeras dienas talantu meses turpmāk notiks katru pavasaru, un tās var apmeklēt tik viens interesants. Aneta Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.